Ar mums kopā Mārtiņš Gipters. Mārtiņa apsveic ar uzvaru 8-1 uzvaru pret HS Rīga. Vai viegla spēle? Paldies. Spēle netieši baigi vieglā, bet sākumā izpildījām uzdevumu treneri, uztaisījām rezultātu un tad jau palika tā vieglāk. Čaļiem rokas nolaidās un mums var tā spēle uzreiz vieglāk. Ko no šīs spēles var paņemt un uzvars? Teoretiski liela sagrāvē, iespēlējāt vairākums, kaut kādus taktiskos risinājumus. Savukārt viņi noteikti ieguva pieredzi pret spēcīgu klubu, ja? Mēs ieguvām to, ka vārtu garš, es domāju, sajūt čaļi. Varbūt drošāk spēlēs tālāk un arī vārtu birums ceru, ka būs lielāks. Sezonas sākums ir sācies diezgan labi. 3 uzvaras, tiesa gan nav vēl spēlēts gan pret Mogo, kas viens no jūsu sīvākajiem pretiniekiem, toties ir uzvarēt Liepāju. Tev sanāca spēlēt pret savu bijušo klubu. Kāds bija emocijas? Un vēl tieši Liepājā? Liepājā atmosfēra vienmēr ir laba. Patīkam spēlēt un spēle bija tiešām tāda ļoti cieša un ļoti labi, ka uzvarējām. Kā tev tur uzņēma? Neko īpaši tādu nejūt, ka pret manīm būtu. Bet vienmēr forši spēlēt. Kā es ieties Kurbadā? Zinām, ka iepriekšējo gadu bija Slovākijā un tagad es atgriezies mājās. Kas ir citādāk varbūt un ieskicē varbūt tās detaļas, ar ko atšķirās Latvijas komandas, Latvijas čempionāts no tā, kas bija Slovākijā? Pirmkārt jau valoda ir ģērbtoja savējā un arī visu čaļus jau pazina, nebija vispār nekāda problēma iejusties. Savējie joki vairāk saprotās. Spēles līmenis Slovākijā ir augstāks tomēr nekā Latvijas čempionātā un komandas ir tādas sīvākas, līdzvērtīgākas. Latvijā ir tā atšķirība tomēr jūtama, tā kā šitajā spēlē, kad spēlējam pret jaunajiem. Ir kāda rituāla Kurbadam, ko tu vari... Visi detaļas, protams, no ģērbtos neatklāsi, bet varbūt kas ir tāds, kas jūs vieno, kaut kāds sauklis vai kaut kādi noteikumi vai disciplīnas, noteikumi, kad jums jābūt laicīgi spēle konkrētā pulkstenī. Kas tieši ir raksturīgs Kurbadam, bet nav citām komandām? Vienmēr jau jābūt laicīgi ar spēlēm, bet tāds sauklis vai kaut kas tāds vēl pagaidām nav izdomāts. Komanda vēl tā veidojās pa lielam. Ģērbtoja vienkārši čaļi atbalsta viens otru un pirms spēles mēģina uzmudrināt. Kurš ir līderis ģērbtuvē, tā neformālais? Toms Bluks arī ir līderis. Un arī uz laukumu droši vien kā kapteinis? Jā, viņš ļoti daudz runā, palīdz. Viss kārtībā ar viņu. Skaidrs, paldies tev! Jā, paldies!